Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu Pāvila vēstulē Galatiešiem, kur pirmajā nodaļā no 11. līdz 20. pantam Pāvils raksta. Es daru jums zināmu, brāļi, ka evaņģēlijs, ko esmu pasludinājis, nav cilvēka izdomāts. Es to arī neesmu saņēmis vai iemācījies no kāda cilvēka, bet caur Jēzus Kristus atklāsmi. Jūs esat dzirdējuši par manu toreizējo dzīvi, kad vēl biju jūdu ticībā, kā es pārlieku vajāju un postīju Dieva draudzi. Jūdu ticības lietās es pārspēju daudzus savus vienaudžus savā tautā. Pārmēru dedzīgi turēdams tēvu ieražas. Bet, kad Dievam, kas mani jau no mātes miesām bija izvēlējies un caur savu žēlastību aicinājis, lapa tika atklāt man savu dēlu, lai es viņu sludinātu pagāniem. Es tūlīt nemeklēju tam apstiprinājumu no miesas un asinīm. Es negāju arī uz Jeruzālemi pie tiem, kas jau pirms manis bija apustuļi, bet devos uz Arābiju un vēlāk atgriezos Damaskā. Pēc tam, 3 gadus vēlāk, es devos uz Jeruzālemi, lai iepazītos ar Kēfu un uzkavējos pie viņa kādas 15 dienas. Nevienu citu apustuli es nesatiku, vienīgi Jēkabu, kunga brāli. Redzi, Dieva priekšā es jums apliecinu, tas, ko jums rakstu, nav meli. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai esat kaut ko dzirdējuši par oksitocīnu? Tas ir tāds hormons cilvēka ķermenī, kas veicina attiecīgā indivīda sociāli labvēlīgu uzvedību, uz līdz cilvēkiem vērstu pozitīvu rīcību. Piemēram, stiprina mātes un bērna apusējo saiti, veicina pāra savstarpējās attiecības, padara mūs līdzjūtīgākus un atvērtākus viens otram, un tā tālāk un tā joprojām. To visu dara oksitocīns, šis hormons. Oksitocīna darbībā gan ir viena īpatnība. Šīs pozitīvās izjūtas un labvēlīgo uzvedību tas nodrošina tikai attiecībā uz tiem, kurus mēs uzskatām par savējiem. Attieksmē pret svešajiem šis pats hormons mūs mudina kļūt destruktīvākiem, samazina vēlmi sadarboties, palielina nepatiku, un dažādos veidos padara plaisu starp savējiem un svešajiem lielāku. Tāda ir cilvēka bioloģija. Un izskatās, ka ar šo dalījumu savējie svešie, gribot negribot, būs jārēķinās vienmēr. Šis dalījums noteiks emocionālās reakcijas mūsos. Šīs emocionālās reakcijas ietekmēs mūsu uzvedību un rīcību, bet tas savukārt neizbēgami iespaidos savstarpējās attiecības. Gan atsevišķu indivīdu, gan sabiedrības līmenī. Taču saistībā ar oksitocīnu un tā iedarbību uz mūsu dzīvi ir vēl pāris interesantas iezīmes. Pirmkārt, atpazīšana, kurš ir savējais un svešais,
notiek gandrīz vai momentā, burtiski milisekundēs. Mēs varam iedomāties, piemēram, akmens laikmetā, mednieku vācēju grupās, cilvēki dzīvoja apmēram 0 līdz 50 cilvēkiem, kuri visi viens otru labi pazina. Tiklīdz kā redzeslokā nonāca kādas citas grupas pārstāvis, viņš momentā tika atpazīts kā svešais, konkrētajai grupai nepiederīgais, cilvēks, par kuru neko nevar zināt, un kuram attiecīgi nevar uzticēties, un kura klātbūtne līdz ar to apdraud kopējo izdzīvošanu. Jo, redziet, tā izdzīvošana bija atkarīga no saliedēta komandas darba, līdz ar to no savstarpējas uzticēšanās, bija absolūti labi vienam otru jāpazīst un jāzina, ko varam gaidīt viens no otra, kad mums uzbrūk zoben zobu tīģeris. Taču laika gaitā cilvēku kopienām paplašinoties, radās nepieciešamība vēl pēc citiem kritērijiem, varbūt nu jau formālākiem, pēc kuriem vadīties, lai saprastu, vai sastaptais cilvēks ir savējais vai tomēr kāds svešais. Un te tā otrā interesantā iezīme – cilvēka spēja izvēlēties noteiktas puses ir visnotaļ elastīga. Un redziet, mūsdienās, kad kopā ir jāsadzīvo ļoti daudziem dažādiem cilvēkiem, kuri personīgi viens otru nepazīst, tie lojalitātes kritēriji ir ļoti dažādi. Sākot no redzamākiem, ārējiem kā, nezinu, rase, ādas krāsa, valoda, tautība, un beidzot ar mazāk redzamiem kā reliģiskā piederība, politiskā pārliecība, piederība noteiktai geogrāfiskai vietai vai noteiktai profesijai vai hobijam vai kādam fanu pulciņam attiecīgā sporta veidā, piemēram. Turklāt šo kritēriju savstarpējās hierarhijas ir ļoti atšķirīgas. Nu, piemēram, kādam varbūt ļoti liela nepatika pret noteiktas tautības cilvēkiem. Taču uzzinot, ka sastaptais sveštautietis pārstāv, piemēram, to pašu politisko pārliecību vai partiju. Vērtējums no svešā uz savējo var mainīties momentā. Vai dažkārt otrādi, kādam nepatika pret noteiktu rasi vai ādas krāsu ir tik liela, ka nekādi citi sastaptā cilvēka identitātes kritēriji nespēs atcelt izjūtu, ka otrs ir nepieņemams svešinieks. Bet kas nosaka to mūsu reakciju? Kas liek tam oksitocīnam iedarboties vienā vai otrā veidā? Kā tad mēs atpazīstam savējos? Kā mēs zinām, ka mums ir darīšana ar svešo? Nu, redziet, ja vien mēs nedzīvojam mednieku vācēju grupā vai no pasaules izolētā mazītiņā ciemā, kur viss viens otru personiski pazīst, tad atbildu šo jautājumu visticamāk ir, tā ir audzināšana. Mēs automātiski atdarinām savus vecākus, mēs ietekmējamies no skolotājiem, klases biedriem, draugiem, mēs klausāmies un uzņemam visādu veidu informāciju caur televīziju, radio, sociāliem tīkliem, oficiāliem vai privātiem mēdījiem. Visa šī neskaitāmo datu plūsma veido mūs par tādiem cilvēkiem, kādi mēs esam. Ar saviem uzskatiem, ar savām vērtībām, gaumi, mērķiem, sapņiem, cerībām, visa tā informācija mūs iespaido. Un tieši tādēļ audzināšana
vienmēr ir bijis mērķtiecīgs process. Cilvēki vienmēr ir gribējuši kontrolēt šo procesu, pakļaut to noteiktām vajadzībām un interesēm, pat ja mēs to neapzināmies. Bet tā vai citādi, beigu beigās, mūsos veidojas ļoti konkrēta izjūta par draugiem un ienaidniekiem, par savējiem un svešajiem. Šodien baznīcā, kā jau dzirdējām, tiek svinēta apustuļu Pētera un Pāvila diena. Mēs esam aicināti aizdomāties, kas bija šie pirmās paaudzes evaņģēlijas sludinātāji. Ko viņi bija piedzīvojuši? Kas viņus motivēja? Kādēļ viņi darīja to, ko viņi darīja? Un es uzdrošināšos apgalvot, ka tieši tāpat, kā oksitocīna iedarbībai fundamentāli esam pakļauti mēs visi, šī hormona iedarbība neizbēgami ietekmēja arī Pētera un Pāvila attiecības ar līdzcilvēkiem. Tajā skaitā vienam ar otru. Un turklāt vienmēr atkarībā no tā, ko viņi uzskatīja par savējiem vai svešajiem. Jā, izrādās arī evaņģēlija būtība un tā pasludināšana ir visnotaļ cieši saistīta ar kādiem bioloģiskiem procesiem mūsos. Jūs esat dzirdējuši par manu toreizējo dzīvi, kad vēl biju jūdu ticībā, kā es pārlieku vajāju un postīju Dieva draudzi. Jūdu ticības lietās es pārspēju daudzus savus vienaudžus savā tautā, pārmēru dedzīgi turēdams tēvu ieražas. Godīgi atzīst apustuls Pāvils. Jā, bija laiks, kad viņam bija pilnīgi skaidrs, kuri ir savējie un kuri ir svešie, kuri ir jāaizsargā un kuri, attiecīgi, jāapkaro. Ticības lietās un tēvu ieražās viņš bija labi audzināts. Daudzus gadus viņa dzīvē tā robežšķirtne starp savējiem un svešajiem bija viņam ļoti labi saprotama un skaidri saskatāma. Tas deva motivāciju ieguldīties, tas deva motivāciju cīnīties par senču mantojumu, par ticības tīrību, par paša Mūzus iedibināto kārtību un tā tālāk. Bet tad mēs zinām, ar Pāvilu kaut kas notika. Apokalipse, kā viņš pats lieto šo vārdu. Precīzāk, Jēzus Kristus apokalipse. Vismaz tā pats Pāvils to dēvēja. Vārds apokalipse nozīmē atklāsme. Tas, kas agrāk bija apklāts, apslēpts, ir tapis redzams. Zināms. Un Pāvils, kā viņš pats apgalvoja, šīs atklāsmes rezultātā bija saņēmis, piedzīvojis evaņģēliju, jeb labo vēsti. Proti, Dievam labpatika atklāt man savu dēlu, lai es viņu sludinātu pagāniem. Tā rakstīts mūsu latviešu bībelē jaunajā tulkojumā. Bet interesanti, ka iepriekšējais tulkojums ir mazliet precīzāks un tuvāks orģinālam. Dievam labpatika savu dēlu manī atklāt, lai es prieka vēsti par viņu nestu pagāniem. Pāvils sevī atklāja Dieva dēlu, Jēzu Kristu. Nevis es dzīvoju, bet manī dzīvo Kristus. Tā viņš raksta šajā pašā vēstulē galatiešiem dažas rindas tālāk.
tie ir tādi satraucoši vārdi. Apustuls mēģina pateikt, ka izmaiņas, kas ar viņu notika, tās atklāsums rezultātā, ir tik fundamentāls, ka gandrīz vai burtiskā nozīmē tas vairs nav viņš pats. Viņš bija tā kā saplūdis, tā kā piedzīvojis vienotību ar kaut ko daudz augstāku un pārāku par sevi. Bet kas vienlaikus tomēr ļāva viņam sevi apzināties un ieraudzīt, cik kvalitatīvi atšķirīga ir tagadējā dzīve, tagadējā izpratne no iepriekšējās. Lai kā mēs to sauktu, ko piedzīvoja Pāvils? Mistiska pieredze, vienotība ar Dievu un pasauli un tam līdzīgi, skaidrs ir viens. Tā rezultātā pilnībā izmainījās viņa kritērija un izpratni par to, kas ir savējie un kas ir svešie. Pāvils piedzīvoja, viņš ieguva pavisam jaunu interpretācijas atslēgu. Kā uzlūkot cilvēkus? Kādās kategorijās vispār pēc kādiem principiem viņus var dalīt? Un tas, ko viņš saprata, nav vairs savējo un svešo. Nav vairs draugu un ienaidnieku. Ir savējie un ir potenciālie savējie. Ja mēs mirkli aizdomājamies par saviem draugiem, tajā ir zinām loģika. Es ceru, ka mums šobrīd ienāk prātā kāds tuvs cilvēks, kuru mēs uzdrošinātos saukt par savu draugu. Redziet, piedzimstot, cilvēkam ir tikai vēl viens cilvēks, ar kuru viņam ir dabiska, bioloģiska un psiholoģiska saita. Tā ir māte. Visi pārējie, lielākā daļa cilvēku mūsu dzīvē, kurus mēs uzdrošināmies saukt par tuviem un mīļiem, savulaik mums ir bijuši svešinieki. Taču kāds ir spēris pirmo soli un ir uzdrošinājies atvērties? Kāds ir spēris pirmo soli un uzdrošinājies pieņemt otru? Un labvēlīgā veidā būt dzīvē līdzās. Varbūt tādēļ senie grieķi par augstāko no mīlestības formām atzina tieši draudzību, jo tā ir spēja iepazīt un iemīlēt svešinieku, cilvēku, ar kuru pirms tam tev nav bijis nekāda sakara. Un ja tā padomā, katrs svešinieks, ko mēs dzīvē sastopam, var izrādīties vēl neiepazīts draugs. Vai tad tieši tā nebija ar mūsu draugiem, kurus mēs šodien tā saucam? Un mums parasti nav nejausmas, ar kādiem tik cilvēkiem Dievs mūs var savest kopā un kādas tik draudzības beigās var izveidoties. Turpmāko dzīvi Pāvils dzīvoja ar pārliecību, ka visa Dieva radītā pasaule ir laba. Viss un visi, ko Dievs ir radījis pēc būtības, ir labs. Neviens nav jāuzlūko kā svešinieks un ienaidnieks. Protams, ar varu mīļš jau nebūs. Nevienu nevar piespiest pieņemt un mīlēt pārējos. Nu, ja kāds atsakās to darīt, ja kāds vēlas norobežoties, ja kāds vēlas ienīst un darīt pāri citiem, tā ir šī cilvēka izvēle. Tā arī ir vienīgā situācija, kad Pāvilprāt iespējams vienā brīdī no tāda cilvēka tiešām ir jādistancējis un viņš jāatstāj savā vaļā.
lai viņa nodarītais posts skar pēc iespējas mazāk cilvēkus. Un tas, starp citu, bija iemesls Pāvila konfliktam ar Pēteri. Apostuli Pēteri, jeb Kēfu, Pāvils devās iepazīt pēc tam, kad bija piedzīvojis Kristus atklāsmi. Kādu laiku, kā mēs dzirdējām, viņš centās būt viens, viņš centās saprast, kas ar viņu noticis, kāpēc viņš tagad uz pasauli skatās citādāk. Bet vienā brīdī viņš tomēr gribēja iedziļināties un saprast, kas un kādi tad ir tie cilvēki, par kuriem viņš bija dzirdējis, ka tie evaņģēliju bija saņēmuši pirms viņa. Viņš pārliecinājās, ka viss ir kārtībā. Kā mēs lasam šai pašā vēstulē, Dievs, kas darbojās caur Pēteri, viņa apustuļa darbā pie apgraizītajiem, darbojās arī caur mani pie pagāniem. Pāvils saprata, mēs esam uz vienas lapas, mēs esam uz viena viļņa. Mēs abi zinām, ko nozīmē evaņģēlijs. Taču vienā brīdī radās tāda nepatīkama situācija, kurā atklājās, ka evaņģēlija pieredze Pēterī vēl nebija tā gluži līdz galam nostiprinājusies. Pats Pāvils to atstāsta šādi. Kad Kēfa ieradās Antiohijā, es atklāti nostājos pret viņu, tādēļ, ka viņš bija apsūdzams. Jo pirms bija ieradušies kādi no Jēkaba, Kēfa ēda kopā ar pagāniem. Bet, kad tie ieradās, viņš baidīdamies no apgraizītajiem, novērsās no pagāniem un turējās atsevišķi. Tad arī pārējie jūdi sāka liekuļot tāpat kā viņš, un pat Barnaba tika ierauts līdz ar viņiem liekulībā. Kad es redzēju, ka viņi nerīkojas pēc evaņģēlija patiesības, es Kēfam visu priekšā sacīju, ja tu būdams jūds, nedzīvo kā jūds, bet kā pagāns, kā tad tu pagānus spied dzīvot pēc jūdu paražām? Pēters, kādi varbūt atcerās, Kristus atklāsmes un tāda dramatiska pārdzīvojuma rezultātā bija nonācis pie sapratnes, ka cilvēki nav jādala savējos un svešajos. Tad lūk, vienā brīdī viņš tomēr atkrita no šīs savas pārliecības un sāka liekuļot. No Jeruzalemes atnākušo jūdu kristiešu iespaidā viņš piepēc novērsās, norobežojās, no pagānu izcelsmes kristiešiem. Pēkšņi atcerēdamies, ka tomēr ir jūds. Kas tad tas? Droši vien nodomāja pie sevis Pāvils. Kur tad palika šī cilvēka izpratne par evaņģēliju? Jo Pāvils sevī bija atklājis Kristus garu. Viņš bija piedzīvojis vienotību ar Dievu un pasauli. Un tajā pieredzē, ar tādām acīm raugoties, starp cilvēkiem viņš neredzēja atšķirību. Tur nav ne jūda, ne grieķa, tur nav ne verga, ne brīvā, tur nav ne vīrieša, ne sievietes, jūs visi esat viens, Jēzu Kristu. Tā viņš rakstīja galatiešiem. Tāpat kā Pēterim toreiz, arī mums visiem, ik pa laikam, šāds atgādinājums ir ļoti nepieciešams. Jo redziet, kamēr mēs dzīvojam savā ķermenī, savā miesā, oksitocīnam ir liela ietekme uz mūsu attiecībām. Ar kādiem tas liek satuvināties, būt draudzīgiem, atvērtiem, izpalīdzīgiem. Pret citiem tas liek izturēties pavisam nelāgi. Bet kurš ir kurš, to nosaka mūsu ticība. To nosaka mūsu vērtības, mūsu pārliecība.
Pāvils sacīja, ka evaņģēlijs, ko viņš sludināja, nav cilvēka izdomāts. Tas viņu esot sasniedzis caur Jēzus Kristus atklāsmi. Bet Kristum, kā mēs zinām, nav svešinieku un ienaidnieku. Es jūs saucu par draugiem, jo es esmu jums darījis zināmu visu, ko dzirdēju no tēva. Tā arī Pēteris un Pāvils. Tā arī mēs visi esam aicināti dzīvot tā, lai līdz cilvēkus darītu par draugiem. Viens otram, sev un citiem. Āmen.